Lai atzīmētu Starptautisko Romu dienu un svinētu īpašas grāmatas izdošanu, 2025. gada 14. aprīlī Rīgā pulcējās Romu kopienas līderi, deju kolektīvi un ansambļi no vairākām Eiropas valstīm. Klātesot Starptautiskās Romu Savienības prezidentam Normundam Rudēvičam, pasākums tika atklāts Doma laukumā Rīgā ar krāšņu koncertu, kas, gājienam vijoties pa vecerīgas bruģētajām ieliņām, aizveda pasākumu dalībniekus līdz Likteņupei Daugavai. Tai tika atdoti ziedi, pieminot Otrā pasaules kara zvērībās mirušos romus. Lai arī vēstures izpētes rezultātā ir zināms, ka Latvijas teritorijā no nacistu lodēm mira ap 8000 romu, Rīgā joprojām nav savu memoriālu, lai pieminētu Samudari Pen, jeb romu genocīdā bojā gājušos. Ja mēs zinām, piemēram, ka ebreji par savu holokaustu sāka runāt pēc 20 gadiem, armēņi kaut kur pēc 100 gadiem, tā Romi tikai pirmo reizi uzsāka runāt par romu genocīdu pēc 70 gadiem. Romu kultūras centrs tomēr 2014. gadā ļoti aktīvi iesaistījās šajā darbā, pieaicinot ļoti slaveno vēsturnieku Uldi Lasmani. Mēs izpētījām 45,000 arhīvu dokumentu un dokumentāli pierādījām 8000 slepkavības tieši mūsu mazajā Latvijā. Tas ir laikam ļoti daudz. Un tāpēc vēsture ir noteikti jāzina, lai viņi vairāk nekad neatkārtotos. Jautājums ir, kāpēc 10 gadus šis projekts nav pavirzījies uz priekšu. Es domāju, ka ir pienācis laiks izdarīt visu, lai šāds projekts tiktu realizēts, jo Roma tauta tā ir neatņemama Latvijas tautas daļa. Mēs esam dzīvojuši kopā daudzu gadu simtos, un tieši tāpēc jāizdara viss, lai Romu tauta, kas dzīvo Latvijā, justos, ka viņa tiek atbalstīta. Es esmu pilnīgi pārliecināts, ka nākamā doma izdarīs visu, lai atbalstītu šo ieceru un lai kopā mēs to varētu arī realizēt. Es domāju, ka mums noteikti šoreiz izklausās. Šodien mēs atceramies tos romus, kuri gāja bojā Otrā pasaules kara laikā. Pieminot mirušos, mēs vēlam viņiem mieru. Un tas nozīmē, tu esi Dieva rokās. Tu esi pārnācis no šīs dzīves ceļa mājās mūžībā, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Мы танцевальный коллектив «Шука Рома», занимаемся танцами и пением, выступаем на разных концертах. Мы ездим в Литву, в Латвию, в Эстонию. А расскажи, что мы делаем на тренировках. Репетируем танцы. Я танцую 4 года. Мы обычно танцуем по всем странам, то в Ригу, то в Пиарну. У нас тренировки в неделю по 2-3 дня. Проходят они 2 часа. Бывает 3.
Pēc svinīgā piemiņas pasākuma pienāca laiks grāmatas atvēršanai. Grāmata ir iespēja iepazīt romu kultūru un romu dzīves stāstus daudz dziļāk un daudz ciešāk. Un jo vairāk mēs uzzinām viens par otru, jo mēs vairāk izprotam viens par otru. Tāpēc ir ļoti nozīmīgi savstarpēji sarunāties, savstarpēji saprast, savstarpēji runāt un savstarpēji veidot dialogus. Man patiesi šodien ir liels prieks, ka mums izdevās tomēr izdot šo brīnišķīgo grāmatu. Šis izdevums laikam ir ļoti īpašs, jo tas ir pirmo reizi Latvijas vēsturē apkopota pilna informācija par romu tautu, kuras vispār neeksistēja līdz šai brīdei. Un tagad ir iespēja visiem, kam interesē romu tauta, smelties informāciju tieši no šīs grāmatas. Šeit ļoti daudz pa Ulmanu laikiem, pa brīvo Latviju, pa romu genocīdu Samudari Pen pa Otro pasaules karu. Pēc tam bija tā padomu laika iekārta, arī daudz interesants lietas šeit var izlasīt. Nu, un arī atmodas laiki, kad pirmoreiz atzima romu tauta, kad sāka veidot savu literāro valodu pirmoreiz latviešu vēsturē un romu vēsturē šeit Latvijā. Nu, un arī pa mūsu mērķiem un vīzijām tālākā dzīvē. Var sakot, šī grāmata ir ļoti interesanta, un galvenais, ka te katram teiktam vārdam ir atzinums, no kurienes tas ir ņemts. Var sakot, var pateikt, ka tā ir gandrīz vai akadēmiskais izdevums. Tā ir unikāla grāmata. Lasiet šo grāmatu, paldies! Vārds vēsturniekam Agrim Dzenim. Šī dokumentētā vēsture, kā vēlāk izrādījās, ir vismaz 300 gadus ilga. Aicinu jūs iegādāties šo grāmatu un lasīt un labāk iepazīt Latvijas romus ne tikai personiski, bet arī vairāk apzināties, ka romi ir piederīgi Latvijas zemē un Latvijas kultūrvidē jau ļoti ilgu laiku. Grāmata Romi Latvijā ir unikāls teju akadēmisks izdevums, kas apkopo faktus par romu izcelšanos, par šīs tautas klejojumiem Eiropā un nonākšanu Latvijas teritorijā. Liela uzmanība pievērsta laikam pirms Otrā pasaules kara un tā laikā izceļot slavenas, varonīgas un spilgtas personības. Grāmata atklāja to, cik ļoti postīts ir ticis romu genofonds, kā sašķeltas ģimenes, kā iznīcināta inteliģence un pazemināta visa romu tautība, sējot sēklu pēc tam desmitgadēs plaukstošajam antičigānismam. Es domāju, ka šis tiešām ir ļoti brīnišķīgs pasākums, un romu tautas dzīves gājums nav bijis viegls, un vēl joprojām iznāk saskarties ar dažādiem aizspriedumiem, bet romu tautas tiešām apņēmības pilna pierāda to, cik viņi ir spējīgi integrēties mūsu sabiedrībā un papildināt tiešām mūsu kultūru ar savu šo košo dzīves veidu, dejām, dziesmām. Tas ir tikai tiešām pierādījums tam, kā mēs, protam, iekļaut viņus sevi un viņi mūs sevi. Un ļoti ceru, ka arī šogad notiks starptautiskais romu festivāls. Tas tiešām ir tāds mūsu kultūras zieds, ko parādīt, kā dzīvo romu tauta un arī tomēr zināt viņu vēsturi. Lai viss izdodās un lai šogad mēs tiešām varam svinēt 10. romu festivālu.
Tāpat grāmatā ir apkopotas mūsdienu personības, kas lepni nes savu piederību Romu tautībai. Tie ir sportisti, mākslinieki un sabiedriskie darbinieki. Noteikti ir vērts iepazīties arī ar Romu kopienas nākotnes plāniem. Par tiem, izmantojot izdevību, ka kopiena sanāk vienu vietu, runāja arī Starptautiskās Romu Savienības kabineta sēdē. Klātesot pārstāvjiem no 6 valstīm, kabinets vienojās atbalstīt Pasaules Romu kultūras centra izveidi Rīgā, kā arī stiprināt Eiropā jau esošo memoriālu darbību. Ļoti nozīmīgs bija lēmums par konkrētu rīcības plānu Romu attiecību veidošanai ar tās mātes zemi Indiju. Romi Latvijā bija, ir un būs. To balsis top skaļākas, to soļi kļūst drošāki, un to kultūras un dzīves ziņas piedāvājums mūsdienu haotiskajai pasaulē kļūst arvien aktuālāks. Iespaidi tikai pozitīvie, izstāde fantastiska, gan viena, gan otra. Muzikālai priekšnesumi bija, protams, augsta līmeņa. Bet kas ir galvenais? Galvenais ir tas, ka šis fundamentālais, es nepabaidīšos no šī vārda, fundamentālais darbs ar grāmatu ir pabeigts. Un Rudevičs kungs ir malacis, ka viņš to tomēr noveda līdz galam. Bravo, paldies! To know the history is very important. And most what I like that the book was written by the Roma themselves. All the best to you, Normut. Great work, like always. I'm very appreciate his job, what he has done. It's very difficult, to be very honest. I'm very happy that I'm in a part of this exhibition, and good luck to Mr. Norman. What we did this morning near the river with the flower, with the celebrations, it was very emotional for all that to our president, Norman. Good Bachta Savoring. Thank you very much.